Opti bet hokeja līgas, jeb Latvijas hokeja virslīgas spēle starp hokeja klubu Liepāja un hokeja klubu Dinaburga. Kāpēc to nedaudz viesi? Planics. Planics aiz vārtiem. Pats nogādāja ripu vārtu priekšā un raidīja ripu vārtos. Liepājas komanda. Ripu Liepājas uzbrukuma zonā, bet no daudz divcīņu. No tad tie ir hokeji un šeit Daugavpiliešiem izgājiens un 1-1. Nu, lūk, tad tas, ko Liepājas pretinieki prot vislabāk, tālo ceļu. Pagaidām rezultāts neizšķirts, 1-1. Pretus grupumā Liepājas vadošā maiņa un izrauj iespējams uzvaru. Nu, vismaz šajā periodā. Revo Freidenfelds nebija nemaz tik pamanām. Bet to, ka būs tik labi, varbūt īsti paredzēt nevarēja, jo, nu, tomēr tiešām Liepājnieki sastāvs veidojās pirms sezonas zvaigžņots. Un tikmēr rezultāts kļūst neizšķirts 2-2. Patāls metiens no laukuma apmales, izraidīt no Dinaburgas aizsardzības zonas. Labi pieturēji. Sākotnēji šeit izgājiens 1-1. Un arī šo izgājienu 1-1 realizē hokejists, kurš bija devies šajā izgājienā. Tikai šoreiz nevis Daugavpils hokejists, bet Klavs Planics. Hokeja klubu Liepāja uzbrucējs. Trešās maiņas centra uzbrucējs. Tādā veidā dodot Liepājniekiem iespēju nomainīties un laukumā sūtot svaigas spēlētājs izspēlē, skaisti izspēlē savu uzbrukumu Daugavpilieši. Kā stāvošs apspēlē Liepājas hokejistus. Labā korpusa. Mainieka nosedz ripu un dodas izgājienē 2-1. Un gūst arī dzen vārtus. 4-3 panāk Kārls Ozoliņš. Nu, nebija ļoti klasisks ātrs pretuzbrukums. Ātrumu varbūt šim pretuzbrukumam pietrūka. Izdodas pārspēt, 3,5 minūtes vēl aizvadīts. Un tagad gan rezultāts kļūst 4-4. Un vārtus gūst atkal Ilja Olonovs. Pirms tam dēļ jau bija nomainījušies, ka Ļeņikovs bija ar ripu. Un šeit galvenais uzdevums Liepājniekam nebija. Un šeit gūst vārtus Linārds Mazurs Mago, ja iepriekšējā epizodē varējām teikt, ka Marka Kaļiņikova galvenais uzdevums bija dabūt ripu pēc iespējas tālāk no saviem vārtiem. Vai tik Haims nebija tas spēlētājs, kurš vienā no iepriekšējām sadursmēm no rezervistu soliņa. Un šeit mēs vērāsim Kautiņu, Haims Joffe ar Kristap Nīmani, abi nometuši cimdus. Un iniciatīvas šobrīd Daugavpils Dinaburgas hokejistiem ļoti ilgstoši uz kājām abi turas. Un tomēr pirmais uz ledes savu pretinieku oponentu dabūja Nīmanis. Par to, kāds bonus punktiņš iespējams ir. Tuvāk krēkuma novilkšanai bija Liepājnieks iniciatīva. Un tomēr laikam tāds kaujiniecisks neizšķirts. Bet nu ar bonus punktu Liepājas aizsargam. Un tagad Slavinskis dodas uz no rezervistu soliņa. 5-4 spēlē Daugavpilieši un gūst vārtos! Lukā! Lukā! 5. reizi šajā spēlē rezultāts kļūst neizšķirts. Maču varam jau saukt par dramatisku. Zabis pildījumā Mickevišs tagad ielaužās uzbrukuma zonā. Atstāja ripu Zabim, Zabis Freimanim. Freiman spēcīgs šķēliens no zilās līnijas vārta vietā Slavinskis. Vēl vienu labu piespēlē un metiens no nuiznētās puses. Šajā vairākumā viņa pārsars ir izteikts. Vismaz kādas 4 labas epizodes un arī šeit patiesībā
Nu, faktiski atrodas ar muguru gandrīz vai pret vārtiem, un šeit izgājiens viens pret viens Daugavpiliešiem. Māris Jūčers šajā izgājienā uzvar. Pēc spēles metiens sērijas dalībniekiem devies izpildīt šo hokeja elementu. Klaus Plānītis izskatījās viegli. Bet, ja kāds to saka, kurš nav profesionāls hokejists, nu, tad lai viņš atkārto un apliecina, ka tas tiešām ir viegli. Uz spēku centās pārspēt Māriju Čeru Sergejs Pečura. Tas neizdodas, divus vārtus Liepājnieki iemeta. Un gal galā atbilstoši visai spēles statistikai, loģikai un turnīru tabulei, varbūt arī kaut kādā ziņā. Tiek pie uzvaras hokeja klubs Liepājam.